Pataisījām to vāku vaļā, jā, un tad jau tur parādījās, jā, šis palaks. No sākuma jau nesapratu, ka palaks, domāju, varbūt, ka karoks vai kaut kas tāds. Tā Andris atceras dienu, kad kopā ar draugu viņa mežā Brocēnu novada Remtas pagastā ar metāla detektoru uzgāja neparasto atradumu – munīcijas kasti, kuras saturs liecināja, ka tā piederējas kādam no latviešu leģiona 19. Divīzijas. Te bija karte, divīzijai adresēta Kārļa Dēnica pavēle 1945. Gada 1. Maijā, kurā paziņots, ka Vadonis Hitlers ir miris varoņa nāvē, bet karavīrus aicina turpināt pretošanos. Andris kadrā runāt nevēlējās, bet piekrita par atradumu pastāstīt aizkadrā. Tā būs Eiropas karte. Vairums ir šeit sazīmēts ar roku, tieši kur ir Vācija, šeit pat ir datums 6. maijs 45. Gada. Man patīk vēsturi, jā, nodarbojos ar relikviju meklēšanu kopš aptuveni 2010. Gada. Es interesējos, meklēju, jautāju citiem. Turpina vēl mācīties, kaut ko apbūt jaunu. Visticamāk, ka kaste Remtas mežā ierakta 1945. Gada maija sākumā. Tai laikā šai pusē notika pēdējās kaujas Kurzemē un atradās arī Latviešu leģiona 19. Divīzijas štābs. Līdzās dokumentiem kastē atradās arī daudz personīgu mantu, kas raksturo arī pašu personu. Tā piemēram, dienas grāmatas pirmajā lapā ierakstīts Aleksandra Čaka dzejolis Miglā asaro loks. Ielikt arī nauda, gan reiksmā, Marks gan červonci, fotofilmiņas formas tērpa uzšuves šūšanas piederumi. Munīcijas kastē bija ievietota arī higiēnas priekšmeti. Šāda te zobu birste un dozīte, kurā atrodas zobu tīrīšanas līdzeklis, kas savu smaržu ir saglabājis joprojām. Par atradumu ieinteresējies neviens vien kolekcionārs, to apskatīja arī Latvijas kara muzeja speciālisti. Kā vērtīgāko viņi atzīst Dēnica pavēli, nevis tās saturu, bet to, ka tā adresēta 19. Divīzijai, jo par to ir saglabājies maz liecību. Retums ir arī šāda vienota priekšmetu kopuma atrašana. Tomēr lietas ir tik ļoti cietušas no mitruma un rūsas, ka muzejs nevar garantēt veiksmīgu restaurāciju un saglabāšanu nākamajām paudzēm, tāpēc izlemts par katru no priekšmetiem veidot digitālo kopiju. No viņām var veidot arī šo dokumentu, nu, tādas nosacītas arī kopijas, kas arī muzejam var noderēt, un ņemot vērā šo memoriālo vērtību, tad arī daļu no šiem dokumentiem mēs paņemsim muzeja palīk krājumā, nu, tīri, kas mums vēlāk noderēs informācija gan par šo personu, gan arī par 19. Divīziju kā tādu. Kas te atrastais dzīves gājuma apraksts liek domāt, ka tā piederējas Andrijam Apsītim. Viņa tēvs Hermanis Apsītis no 1934. Līdz 40. Gadam bijis Latvijas tieslietu ministrs, cietis no represijām un nogalināts 42. Gadā. Savukārt par dēlu Andreju pašlaik ir skopas ziņas. Ir zināms, ka viņš ir nodzīvojis līdz 1996. Gadam un miris ir Rīgā. Bet šis pārējais, viņa tas posms no kara beigām līdz viņa nāves dienai, diemžēl vēl būtu pētāms. Būtu, protams, lieliski, ja varētu atrast viņa radiniekus. Andris atzīst, ka pagaidām atradums paliks viņa personīgajā kolekcijā. Ieva Benefelgalans, Peršavicis TV kursa.